Nu, man ir patiesībā tāds vairāk filozofisks dabas jautājums, es pat tev teiktu. Kas dzīvē tevi darītu laimīgāku? Zelts olimpiādē vai dēls? Dēls. Nu, viegli. Jā. Bet zeltu apmainīt? Pret ja? Dēlu? Jā. Jā. Oh, iespēja dabūt zeltu ir, man liekas, mazāka nekā... Tik pie dēlu. Jā, bet es neesmu pārliecināts, kad mēs to izmēģināsim, jo tagad, kad trīs bērni sēž aizmugurē, ir samēra. Nu, ir okay, jā, bet četri tad jau vajag tādu busiņu veidīgu. Un es domāju, ka es jau negribēs braukt ar busiņu. Un 400 rodas? Mm. Nu, labi. Nu, ko? Revanšējies.